Ja vakanču portālā atlasa sludinājums, kur meklē darbiniekus valsts pārvaldei, tāda ir vismaz 250, piekdaļa no tiem ierēdņu amati. Te piedāvātā alga svārstās no minimālās līdz 1500 uz papīra. Zemās un pārlieku atšķirīgās algas. Fakts, ka daļu no algas veido regulāras piemaksas, tie bija daži no iemesliem, kādēļ no 1. Jūlija mainīsies vienotā atalgojuma sistēma valsts pārvaldē. Piemēram, nekas vairs netraucēs piemaksām kļūt par algu. Tas pirmais solis būtu vērtēt un šīs piemaksas pielikt pie esošās mēnešalgas tādajādi nodrošinot cilvēkam pietiekošu stabilitāti. Ja šobrīd viņš nezin, vai viņam būs tā piemaksa vai nebūs, ja mēs viņu jau ar tikai par piemaksas daļu palielinām algu, tātad cilvēkam jau ir garantija, ka viņam attiecīgi tas cipars būs lielāks. Tas gan nenozīmē, ka jau no 1. Jūlija ministrijām arī kopumā ir vairāk naudas, lai algas paceltu. Pagaidām tas iespējams tikai uz iekšējām pārdalēm. Tomēr, negaidot minēto datumu, ekonomikas ministrija jau nākusi klajā ar aicinājumu izdarīt jaunu izņēmumu un neattiecināt vienoto atalgojumu sistēmu uz tās paspārnē esošo iestādi – Latvijas investīciju un attīstības aģentūru. Visā valsts sektorā šobrīd tas ir steigts stagnējošs, ja, kad katrs cilvēks neatkarīgi no tā, ko viņš izdara un kāda ir viņa panākuma, saņem stabilu atalgojumu. Es domāju, ka tas nav motivācija veicinošs atalgojumu sistēmu, kāda ir šobrīd. Vitenbergs saskaņošanai valdībā iesniedzis konceptuālu ziņojumu ar piedāvājumu investīciju un attīstības aģentūru pārveidot par nodibinājumu un izdarīt izņēmumu vienotās atlīdzības likumā, ļaujot aģentūras darbiniekiem maksāt pēc citiem principiem nekā pārējās valsts iestādēs. Pirmkārt, jebkurš izņēmums no likuma nav pareiza lieta. Mēs veidojam sistēmu kopēju. Mēs skatāmies uz lietām ar sistēmisku pieeju. Ja mēs strādājam, finansējamies pamatā no valsts budžeta līdzekļiem, tad arī šīm sistēmām ir jābūt vienādām un salīdzināmām. Tas jau ir pirmais viens konkrēts arguments. Vēl jo vairāk, ja mēs skatāmies uz kaut kādiem tādiem ļoti lieliem izņēmumiem, tad šobrīd, ka tikai daļēji izņēmumu var nosaukt civilās aviācijas aģentūru un tad arī attiecīgi tikai uz šiem te aviācijas speciālistiem. Aptuveni pirms gada investīciju un attīstības aģentūras pārstāvi viesojās Saeimas ilgtspējīgas attīstības komisijā. Pastāstīja, ka uz Lietuvu gada laikā pārcēlušies 43 uzņēmumi no Baltkrievijas, uz Latviju 15. Atzina, ka pie vainas ir gan valstu izvietojums, gan kaimiņu sniegtais plašais atbalsts un arī vienkāršāka iebraukšana. Taču turpat norāda, ka Latvijā arī investīciju piesaisti strādā ievērojami mazāk un divreiz zemāk atalgoti cilvēki. Komisija aicināja valdību risināt aģentūras problēmas. Rezultāts – ministra ziņojums ar aicinājumu arī izdarīt izņēmumu vienotās atlīdzības sistēmā. Mēs LIA nekada gadījuma viena rinda ar kopējo valsts pārvalde tomēr neliktu. Līdz ar to es uzskatu, ka šis virziens uz nodibinājumu, tā ka tas esot kaut kas pa vidu starp valsts pārvaldi un valsts kapitāla sabiedrību, šis virziens ir pareizs. Un es uzskatu, ka LIA tomēr vajag tiešām orientēties uz tādu cilvēku rekrutēšanu, kas ir tāds ar vienu kāju privātajā sektorā. Ja salīdzina piesaistīto investīciju apjomu uz vienu darbinieku, tad jau pie esošās sistēmas Latvijas rādītāji ir labāki nekā kolēģiem Lietuvā vai Igaunijā. Tas, protams, tiek darīts uz tādu izdegšanas rēķinu, jo tajā konkrētajā nodaļā par investīciju piesaisti iet runa. Mums ir rotācija apmēram 80%. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra min vairāku Baltijas un Skandināvijas valstu piemērus, kur no valsts puses ar investīciju piesaisti nodarbojas valstī pilnībā vai daļēji piederošas kapitāla sabiedrības. Taču aģentūras piedāvājums ir kļūt par nodibinājumu. Tad varēšot elastīgāk piemēroties dažādām situācijām un arī ieviest maksas pakalpojumus, tomēr uzsvars uz nepieciešamību celt algas tiem, kuri strādā ar investīciju piesaisti. Mēs būtu gatavi kompromisam par to, jo tas arī ir ļoti būtisks faktors, ka mēs būtu gatavi kompromisam, ka mēs varam palikt tajā vienotā atalgojuma regulējumā pie nosacījuma, ka mēs kļūstam par to nodibinājumu. Jo tas būtiskais ir, ka mēs varam nopelnīt, lai mums būtu iebudžetēts
nākamajos gados tas atalgojums cilvēkiem. Ekonomikas ministrijas iesniegto dokumentu nav saskaņojis neviena no iestādēm, kam tas tika lūgts. Tie iemesli, uz kuriem norāda LIA savā konceptuālajā ziņojumā, faktiski tiek atrisināti ar šī gada 1. Jūliju. Būtiski tiek pārskatīta atalgojuma skala. Un līdz ar to, pie kam pielīdzinot vidēji 80% no līdzvērtīga amata darba tirgū, līdz ar to mēs neredzam pamatu, ka pēc viņiem ir vajadzīga cita situācija. Finanšu ministrija norāda, ka šis ziņojums var kalpot arī citām iestādēm, lai mainītu juridisko statusu un izņēmumu stāvokli attiecībā uz vienoto atalgojumu sistēmu. Tādēļ tā prasa faktos balstītu analīzi. Aģentūras ieceri neatbalsta arī Tieslietu ministrija, kas aicina atrast Latvijas likumiem atbilstošu risinājumu.